Sveiki. Temats – fizika mūsdienu tehnoloģiskajos procesos. Šodienas nodarbības tēma ir nanotehnoloģijas. Un tātad šajā nodarbībā mūsu sasniedzamais rezultāts ir iepazīties ar nanotehnoloģijām, kā tās attīstījās līdz pat mūsdienām un kāda ir nākotnes perspektīvas šai nozarei. Kas tad ir nanotehnoloģijas? Fantastika vai realitāte? Tad šajā prezentācijā noskaidrosim, kas ir nanotehnoloģijas, kāda ir nanotehnoloģija virzieni, mazliet paskatīsimies arī vēsturi un apskatīsim nanotehnoloģiju iespējas. Tas ir skenējošo zondes mikroskopu, nanomehāniku, nanooptoelektroniku, pusvadītājus un kvantu punktus, nanomedicīnu un informāciju tehnoloģijas. Kā arī apskatīsim nākotnes perspektīvas, sākot no evolūcijas līdz tam, kā tas varētu izvērsties nākotnē. Tad, kas tad ir nanotehnoloģijas? Nano ir skaitļa pieteiklis, kas apzīmē 1 miljardo daļu. Tas ir 10⁻⁹ metrs. Viens nanometrs apzīmē mazais N metrs ir 10 000 reizes mazāks par cilvēka mata biezumu. Tas ir pēdējais ieraksts cilvēkas tehnoloģisko sasniegumu hronoloģijā. Nanotehnoloģija nodarbojas ar atomu un molekulu pasauli, kā arī praktiskajām tās realizācijas iespējām. Tostarp nanoierīcēm, kas ir milimetra miljonās daļas, jeb tikai dažu atomu lielumā. Tā ir vielu un priekšmetu veidošana no atsevišķiem atomiem vai molekulām ar programmētu daļus nanometrus lielu mehānismu, robotu, biobotu palīdzību. Dzīvi organismi – perfektas nanosistēmas. Jebkuras elementāras šūnas, kas veido dzīvos organismus, sākas no nanostruktūrām, kas ir no 3 nanometriem līdz 100 nanometriem. Ne tikai pirms 3,5 miljardiem gadu pirmajās šūnās darbojās, bet arī pašlaik nanolieluma roboti, kas lasa gēnos iekodēto informāciju un veido dzīvos organismus. Atomu izkārtojums nosaka vielas īpašības. Patēriņa priekšmetu veidošana no atomiem pašsavācēju roboti. Neizmērojami ātrāka datu apstrāde. Slimību novecošanās, nāves kontrole. Vides piesārņojuma izbeigšana un piesārņojuma attīrīšana. Pārtikas molekulārā sintēze. Apdzīvojamas vides veidošana ārpus zemes un vēl daudz kas cits. Nanotehnoloģijām ir šādi virzieni. Slapjais, kas ir bioloģisku sistēmu atdarināšana, dzīvi organismi ir perfektas nanosistēmas. Un sausais, fizikālās ķīmijas un fizikas metožu lietojums, ogleki, metālu, pusvadītāju, elementu nanocauruļu un sfēru ražošanai. Mērķis radīt sausās struktūras, kuras spētu pašsavākties tikpat labi kā slapjās. Un vēl ir arī trešā nodaļa virziens. Nanotehnoloģisko sistēmu datoru modulēšana, sauso un slapjo struktūru, formu un funkciju paredzēšana. Tagad mazliet no vēstures. Nanotehnoloģiju virziens ir ideja, kas sakrīt ar Feynmana idejām. Viņš 1959. Gada decembrī ierosināja izveidot darbojušos elektrodzinēju, kas nav lielāks kā 1,64 daļa ubikcolas. Tā, kas ir aptuveni 0,25 kubikcentimetri.
un piedāvāja par šo izgudrojumu 1000 dolāru prēmiju. Tālāk Norberts Vīners, 1894. līdz 1964. gads, lika kibernētikas principus. Un Ēriks Drekslers, 1992. gadā, pirmais doktora grāds nanotehnoloģijās. 12. gadsimta 60. gadi ir cietvielu fizikas tāda kā attīstības pirmsākuma gadi. Cietvielu fizika, mikroelektronika, informācijas un komunikāciju tehnoloģijas. 20. gadsimta 70. gados molekulārā ģenētika attīstās. Jaunā biotehnoloģija. Savukārt 90. gados mikroelektronika kopā ar molekulāro bioloģiju veidojas nanotehnoloģijas. 1974. gadā pirmo reizi lietots termins nanotehnoloģija. 1981. gadā pirmais raksts zinātniskajā žurnālā par molekulāro nanotehnoloģiju. 1984. gadā izveidots atomspēku mikroskops. 1988. gadā atomu pārveidošana ar atomspēku mikroskopu palīdzību. 1990. gads atklāta oglekļa fluorelēni. 1997. gads nanodimantu iegūšana no oglekļa ar jonizējošo starojumu. 1998. gads atklāta DNS elektrovadītspēja. Tai pašā gadā arī izveidotas oglekļa nanocaurulītes. 2000. gadā ASV uzsāk nanotehnoloģijas pētniecības programmu. Skenējošā tuneļa mikroskopa izgudrošana notiek 1982. gadā. Par to Nobela prēmiju saņem 1986. gadā Gerds Binnings un Heinrichs Rorers. Nanotehnoloģija iespējas. Nu, tātad skenējušais mikroskops. Triju veidu skenējušie mikroskopi, skenējušais tuneļu mikroskops, STM, izgudros 1982. gadā, atomspēku mikroskops, ASM, izgudros 1986. gadā, un arī optiskā stuvā lauka mikroskops, veidots no 1992. gada līdz 1994. gadam. Lūk, šāds izskatās skenējušais tuneļu mikroskops. Un te ir parādīta šī tuneļu mikroskopa schēma. Šajā attēlā mēs redzam skenējušais tuneļu mikroskopu, kā tātad adata darbojas. Tātad adata šoreiz nevis tā kā optiskajam mikroskopam, ar gaismas palīdzību atstaro, un mēs uzturam ar acīm signālus, kāda ir dotā virsma. Bet šoreiz tā virsmas apskatīšana notiek, kad izveid tiešā veidā to aptaustot. Un aptaustīšanai izmanto elektronus. Atomspēku mikroskopa schēma šajā attēlā. Tad bija izgudrot skenējušie mikroskopi, zinātnieki varēja ne tikai aplūkot nanoobjektus ar dažādu nanoveidojumiem, bet sāka izmantot šīs ierīces arī jaunu lietu veidošanai un konstrukcijai. Ko tad mums piedāvā nanomehānika? Molekulāras konstrukcijas, kas transformē rotējošo kustību virzes kustībā. Molekulārās konstrukcijas, kas nodod viena veltņa rotējošo kustību citiem.
no diviem koncentriskiem grafīta cilindriem, kā mēs šajā attēlā redzam, izveidots motors, kas sastāv no motora un no rotora un statora. Rotora sastāvā pievienotas daļas ar pozitīvu un negatīvo lādiņu. Rotora rotējošā kustību ierosina elektriskais lauks. Lāpstiņas ir izgatavotas no nanoveidojumiem, kurus darbina šķidruma vai gāzu plūsma. Nu, arī šeit attēlā mēs redzam, kā šis nanomotors darbojas. Oglekļa nanocaurulītes. Būs arī nākamais. Lūk. 1998. gadā Delta Universitātē Holandē ir izveidots molekulārais tranzistors. Tranzistors, kas ir kā slēdzis, un izmanto mikroshēmāšu tranzistors. 1999. gadā Riko Universitātē un Jēles Universitātē izveido kontaktierīci no vienas molekulas. Nanooptoelektronika. Kā izveidota vismazākā spīdošā dioda. Nanovadiņš iegūstams no diviem reģentiem, sarkani un dzeltenu punkti. Izmantojot metāla katalizatora daļiņu, oranža, varam redzēt B attēlā. Nanovadiņš montējams starp diviem metāliskiem elektrodiem, izmantojot elektriskā lauka gradientu. Attēlā C, Duana un līdzautoru eksperimentā, B-tipa un N-tipa novadiņi tiek krustoti un veidojas nanolieguma gaismas dioda. Plūstot elektriskajai strāvai norisinās rekombinācija un tiek izstarota gaisma. Spīdošais nanosensors neitrālajā vidē abas molekulas miedarbojas un to kompleks nefluencē. Skābes vai sārņu pārpilnība vidē atdala molekulas un var novērot to fluorescenci. Pusvadītāji ir kvantu punkti. Kvantu punkti QDS ir neorganisko pusvadītāju kristāli, kura diametrs ir no 1 līdz 10 nanometriem, tas ir daži simti atomi. Ir šajos pusvadītājos. Tad satura gan P, gan N tipa, gan PNP, gan NPN elementu kombinācijas. Un vēl arī nanomedicīna. Nu, tā ir vai fantastika vai realitāte. Tas ir tas, uz ko mēs nākotnē varam virzīties. Piemēram, smadzeņu uzlabojumi, Alzheimera slimības ārstēšanā, mākslīgais eritrocīts, implanti, DNS, molekulas noteikšana, iespējams arī koriģēšana, plaušas un asinsvadu tīrošie nanoroboti, teiksim, smēķētājiem plaušas no darvas tiek iztīrītas un to veic sīki nanorobotiņi, vai piemēram asinsvadu attīrīšana no holesterīna vai no citiem tauku sastāvošiem elementiem. Nu, vai piemēram, arī precīza zāļu ievadīšana. Kā arī nanotehnoloģijas var izmantot informāciju tehnoloģijās. Kvantu aprēķini rāda, ka piridīna molekula, tā, kas jūt starpību starp ūdeņraža un flora atomiem, ir stabila.
Ja to pievieno florēnam, pievienojot oglekļa nanocaurulīti ar piridīna molekulu, skenējošā zondes mikroskopa adatai iespējams nolasīt informāciju, kas uzrakstīta ar vienu molekulu. Teorētiski pierādīts, ka izmantojot nanotehnoloģijas, iespējams informācijas izvietojuma blīvums, kas ir 10-15. Bit.